Savukārt Burtnieku evaņģēliska luteriskā baznīca ir viens no Vidzemes vēlīnās gotikas un baroka paraugiem. Baznīca reiz nodega, tad to atjaunoja un pagājušā gadsimta 60. Gados to draudzē atsavināja. Šobrīd baznīca tiek atjaunota nu jau 30 gadus, un kultūras mantojuma dienās tika demonstrēta kā piemērs pārdomātai restaurācijai. Turklāt bija arī Vidzemes televīzija. 80. Gadu beigās Burtnieku baznīca bija izlaupīta, izpostīta un visu sēku kompleksu ieaudzis krūmos. Tobrīd 26 gadus baznīca bija bijusi pamesta. Tās restaurācija sākās līdz ar draudzes atjaunošanu un viss vēl nav padarīts. Tāpēc Burtniekos rēķina, ka restaurācija rit jau 30 gadus. Visilgāk atjaunota kancele, altāris un altāra telpa. Kanceles restaurācija gāja apmēram 10 gadus tādiem epizodiskiem posmiem, jo finansējums nebija no tās, dāsnes, tikai cik bija apmēram tas līdzekļi tādā apjomā, apmēram kaut ko taisījām. Kancelē trūka daudz detaļu un vienīgā liecība par to, kāda tā varēja izskatīties, bija 6x9 cm neliela fotogrāfija. Pēc atjaunošanas darbu paveikšanas atradās vēl viens foto, kur kancele ir redzama no otras puses. Vajadzēs izdarīt nelielu labojumu, bet viss lielākoties atbildes tam, kā bijis agrāk. Savukārt daļa no altāra bija pārvesta uz rundāli, daļa detaļu glabājās baznīcā, un tās visas bija ļoti sliktā stāvoklī. Krāsa vietām atlupusi, pelējums vietām, pat krāsojums bija nolobījos pilnīgi līdz kokam. Un koks jau no pelējuma ietekmē bija kļūst mīgs. Uz tādu sabojāt koks un vispār nekas neturās. Viens krāsojums neturās. 1689. Gada krāsojums gan nebija šāds. Tolaik altāris bijis balts ar zelta un melniem elementiem. Altāris ir restaurēts tāds, kādu to pārkrāsoja 18. Gadsimta sākumā. Tie mūri un tie priekšmeti, un tos jau mēs sataisīsim, bet baznīcas galvenais uzdevums jau ir tomēr to saturu saglabāt. Draudze ir tik daudz pienākumu, patreiz nāk vēl klāt, tieši tā birokrātija, jo tie līdzekļi, kas ir saziedoti dievu darbām, mums nākas atdot šai birokrātiskai mašīnai. Baznīcā vēl joprojām redzami mitruma nodarītie kaitējumi. Nākamais darbs šobrīd esot atlikt vietā solus, kuri atjaunota grīda, un restaurēt ārdurvis un veikt salīdzinoši izpostīto ērģeļu izpēti. Laura Akmentiņa, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.